Uzņēmums Komodus jau vairāk kā 15 gadus darbojas Latvijas tirgu. Darbības profils ir kondicionieru iekārta, montāža, tirdzniecība, siltumsūku iekārta, tirdzniecība, montāža, apkalpošana, servis. Tāpat arī granulu katlu un saules bateriju. Nodrošinām ne tikai iekārtu uzstādīšanu, bet arī pilnu servisu visu iekārtu darbošanas laikā. Mūsu produktu klāstā ir dažādi risinājumi. Šobrīd aktuālākie ir, teiksim, granulu katli, jo gāzes cenas ir diezgan strauji pieauguši un cilvēki ir tā kā ļoti vēlas no gāzes atteikties un pāriet uz granulām. Ir vienkārši katli, kur granulas jāieber katru dienu, katru otro dienu, bet cena ir ļoti draudzīga. Ir sarežģītāka katli, kur var granulas papildināt reizi nedēļā, pats katls varbūt jāiztīra reizi mēnesi. Un ir vēl komplicētāka katla, kur jau katlā ir iebūvēta iekšā attīrīšanas funkcija, pats katla iztīra, degla iztīra, vēl un konteiners liels, kad reāli katlam ir tikai reizi nedēļā, reizi divās jāpievērt granulas tvertumu, cik ir notērēts, nokur no 2-3 tonas granulas ir jāiztīra vēl un konteiners. Mēs atrodamies Rīga, Jelgavas Saldus. Visos veikalos var sniegt diezgan profesionālu konsultāciju. Tad arī attiecīgi nākamā darbība pēc šīs konsultācijas mēs dodamies apsekot objektu. Ja, teiksim, izvērtējam, vai tur tā iekārta ir iespējams uzstādīt, vai viņa būs piemērota. Jo bieži vien cilvēki vienmēr ir pārliecināti, ka viņa mājas ir ļoti nosiltināts, labi siltināts. Bet nomainot gāzi uz granulām vai uz siltumsūku, mēs zinām, cik ir gāzes patēriņš, mēs varam izreikināt, kādas jaudas siltumsūku būs nepieciešama. Un bieži vien rodas domstarpības, cilvēks grib siltumsūku, bet mēs viņam pasakām, ka tas jūsu mājai neder. Ja jūsu mājai tas nederēs, mēs arī neuzstādīsim. Nevar būt tā, apkuras iekārta nav viss universāli, ka viņa visam derē. Ir sistēmas, kur, teiksim, der granula apkura, ir sistēmas, kur der siltumsūknes, ir sistēmas, varbūt, kur der saules enerģija vai viss savienots kopā kaut kādā.